Šajos svētkos pasniedz saviem mīļajiem nekļūdīgi labāko dāvanu. Ar Akropole dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā no Akropole Rīga un Akropole Alfa. Right, come on, guys. Have you seen one of these, Dad? One of those. Giving is better than taking. Ideālā dāvana, kura ļauj svinēt Ziemassvētkus, tikai tev raksturīgā stilā. Vairāk nekā dāvana. Skaistākās dāvanas no Estee Lauder. Meklē veikalos Douglas un e-veikalā Douglas LV. Seismic day in English football. Yeah. It was brutal. We have to win. Ain't no stopping us, we do the impossible. Premier League. It's greed. Ain't no stopping us, we do the impossible. Yeah, ayo, I need my thing crispy. How will it treat me? I got you in front of me, it's getting risky. I like my meal size, double XL, you know. All for myself, no one got a jail, you know. Excuse me. Izbaudi spēli kopā ar KFC. Pasūti līdzņemšanai vai caur Bolt Food aplikāciju. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta. Spēlēja Queen's Park Rangers, mums bija pavārs, kurš vispār strādāja vakaros, nu tādā ļoti augstas klases restorāna Itāļu, Londonā. Un tur tas ēdiens bija, ka tur tiešām Džeki nāca ar šālītēm un lika, ka sievas tik labi negatavojot, kā viņš, lai saliekot tur ģimenes vakariņām. Pēdējā mēnesī kaut kādu kilogramu divus pielicis, ja, un tev uzreiz metiena procents ir sliktāks. Ja, viņš saka, vajadzētu tev dabūt apakaļ to 9-1. Atkal citiem čaļiem, ja, kam bija vairāk, ja viņiem bija dots kaut kāds laiks, teiksim, mēnesī nomest to. Un ja viņš nenomet, tad pa katru kilogramu bija 500 eiro. Mm-hmm. 500 eiro, jā. Nu, Latvijas hokejā bija tā, nu kādreiz, ja, tas bija uz galdiņa, mums bija Mildrunāts un Orbīt Košņins. Nu, tā kā tas bija tāds. Anglijā Ziemassvētku laiks asociējās tikai ar to, ka tur ir vienīgā reize, ka tu legāli drīkst piedzerties. Un obligāti tev tas ir jāizdara, jo tas ir tas komandas pasākums. Tev ir jau laicīgi sezonas sākumā tu novienojies pa bonusiem, tu novienojies pa kaut kādām vēl tur papildus lietām, un viens ir novienojies pa datumu, kurā ir šis te Ziemassvētku pasākums. Tur bija baigi dusmīgs. Mēs ar Rodžeru Laviņu tur bijām, viņš bija baigi dusmīgs, ka mēs vispār nelietojam to viņu, to visu, to dziru. Jo nu, viņi gulēja reāli, un kādi trīs džeki vienlaicīgi tur bija, viņi guļ, viņiem iekšā tā adata. Tu skaties, tev nu, jau bēles paliek, es apzinos, ka riteņbraukšanā visur, man liekas, tas ir normāli, bet tur džeki guļ tādi. Tu viens ir skābeļš kamerā, otrs tur viņam iedoda kaudz ar tabletē, viņš to maud, un viņiem tā bija atjaunošanās, pēc tam viņi iet pīpēt. Karba, teiksim, pieredze pirmā, kad es aizbraucu uz Poliju spēlēt, ja, tad man arī visu, ko laida, to, ko Oļegam laida. Ja. Un pat vēl pirms spēlēm lika kaut kādas tabletes, lai dibenā bāž. Anglijā tev katram spēlētājam ir verks. Nu, ne, bet jaunais spēlētājs, kurš tīra tev kurpes, kurš tev, nu, viņam tev ir, tev tu pēc treniņa atnāc, nomet kedis, nomet savu ekipēju, un viņš ir tas, kuram ir jāsavāc. Tas ir, nu, jaunatnes komandas spēlētājs. Tu man uzdāvināji tiešām kaut ko no sekšop, tur kaut kāda tāda hantela, tur kaut kāda bija, ko liekas, kaut kāds jūlots. Izmantoja? Nu, kur viņi bija jāliekas? Atkal pastāstu visiem. Jā. Nu, tā kā īsti nesapratu. No, Oļeg, nu, kas tā pat pamēģināja? Es pamēģināju, vai dar jā, bet Dere? Bija okei, okay, man liekas, tur bija all sizes. Anglijas klubi apsveic katru gadu tev dzimšanas dienā. Un tas, man liekas, šausmīgi. Tas, nu, tāds
A, turpina tagad? Jā, visu laiku, tu esi beidz. Joprojām, karieru, jā? Karieru tev katru gadu, tās divas komandas, kurā es nospēlēju visilgāko laiku, un arī Blackpool, katru gadu apsveic tev dzimšanas dienu. Kungi, pirms Ziemassvētku laikā tiekamies uz kārtīvu raidījumu filmēšanu. Kas jums vispār ir Ziemassvētku? Ko jums nozīmē Ziemassvētku? Kas varbūt iesāca to gan pārstu? Pieglīts, ko tu skaiti? Jā, vienmēr ir pīrāgam, nabagam, apdegušu. Tas ir arī viss tāds, tas ir maksimums. Un ej, pīrādzi viņa aiz reizē. Nu kā, ja es esmu viens no pirmajiem vai tā? Tu esi pirmais, ja esi pirmais. Un tad mīļo savu vecīti. Es vairāk uz tām dziesmām. Un kā vēl? Būs patiesībā izdomāju savus pantītus, vienmēr man esi slavēts, ka viņi ar to, ka esi saviem stāvus. Kolēģi, par ko mēs gribam parunāt pirms Ziemassvētku laikā? Kas ir tās tēmas aktuālās? Es domāju, nu, varbūt pa sportu mazāk, vai ne? Iedodam varbūt cilvēku nu, pagaidu, kādu. Sports tāpat būs. Svētkos. Viena no galvenajām lietām ir, cik ēdiena ir uz galva. Pareizi. Nu, tad nezinu. Pareizi. Dāvanas. Topi. Arī. Jā. Ir bijis, Oļek, ir bijis un dopings? Vai man ir bilinājums? Bilinājums. Nē, bilinājums nav bijis. Es domāju, ka ir bijis ēsts dopings. Ja skatās tā, ka agrāk bija kaut kāds vielas, kas bija atļauts, un tās tev deva kaut kad, ja? Un tagad viņas nav atļauts, un tas sanāk, ka es laikam esmu kādreiz kādu tableti vai vienalga kaut kādu šķidrumu ieties. Bet tu man droši vien var izstāstīt. Tas ir pa Mildronā. Protams, runā. Izstāstīt. Arī! Jā, tieši tā, tas bija viens. Dažiem pilieniem procentījuši kaut kādi. Ja tu skatās kādreiz kāds tu pilināji, tad mums tagad viņi noteikti dopingi. Ļoti labi. Labi par dopingu, labi. Par ko vēl mēs? Par dāvanām, vai ne? Kā jūs apdāvinat viens otru, vai ne? Komandas biedri, kā jūs esat apdāvinājuši, kāds jūs esat dārgas pulkteņas mašīnas saņēmuši, vai ne? Tas Kasparam, vai ne? Tas Kasparam, jā, premjerlīgā. Cits kontrakts. Jā. Jo futbolā ir nauda, kā mēs noskaidrājām iepriekš. Man patīk nedēļ ir tā, ka tā izpratne cilvēkiem, tur ir tās loterijas un kaut kas, jā. Tad, nezinu, man dažās komandās ir bijis tā, ka cilvēki nesaprot, ka tai dāvanai jābūt smieklīgai. Tad viņš uzdāvina kaut kādu konfliktu, tur ar svecītu vēl kaut ko tādu. Tā kā nesaprot, viņam nav bijusi tāda pieredze, zikā, tā kā. Labi, labi, labi. Labi, es jums izstāstu, varbūt visam ātri, kas ir Akropolī, kas ir aktuālais, vai ne? Nu, protams, dāvanas un cilvēku noskaņojums, ko mēs varam izbaudīt jau pirms Ziemassvētku laikā, jā. Pilnīgi noteikti, vai ne? Un Eglīte jau, kas ir labu brīdi pirms, tāpat šeit Akropolī Alfa ik vienu gaida, gan Ziemassvētku dāvanas gardumi, tirdziņi, tikšanās ar Ziemassvētku vecīti, īpaši dāvanu vēlmju kasta, kas iespējams piepildīs tieši Oļeņa tavu vēlēšanos. Kad jāmet iekšā. No, to jāskaidro. Un to tu var noskaidrot kur? Tu var noskaidrot mājaslapā Akropola Latvija LV. Super. Tur ir visa informācija par visiem pasākumiem. Gan Akropola Rīga, gan Akropola Alfa. Tā ka laipni lūk Akropola. Esiet sveicināti sporta sarunu šovā Neksi. Tiekamies tādās svētku nosņās Akropolē Alfa ar ierasto sastāvu bijušo futbolistu Kasparu Goršu. Bijušais Latvijas futbola izlases ilgadējais kapteinis Kaspars Gorkšs. Izlasē debitēja 2005. gada decembrī, tajā aizvadot 89 spēles un gūstot 5 vārtus. Ar Dievas valstvienībai viņš teica 2017. gada oktobrī pēcāk koncentrējoties sporta funkcionāra darbam. Viņa profesionālā karjera ilga 15 gadus, lielu daļu no laika spēlējis futbolu Mekā Anglijā, bet pats neslēp, ka panākums, ar kuru lepojas visvairāk, ir Latvijas čempiona tituls. Karjeras laikā viņam visvairāk riebusies iesaldīšanās, bet viņa lielākās bailes ir bailes no haizivīm. Sveiki! Visā savā krāšņumā. Bijušo basketbolistu Jāni Blū. Sveiki! Bijušais Latvijas basketbola izlases ilgadējais kapteinis Jānis Blūms. Izlasē debitēja 2002. Gadā spēlējis kopskaitā 7 Eiropas čempionātu finālturnīros. Kopā izlases rindās aizvadījis 170 spēļu, punktu profesionālā sportista karjerai pielika 2021. Gadā. Savas karjeras laikā spēlējis 7 dažādās valstīs un 14 dažādos klubos. Izcīnītie tituli, ar kuriem pats pa īstam lepojas, ir Grieķijas kauss, kā arī Latvijas čempiona tituls kopā ar VF Rīga komandu.
Viņa hobijas ir dārza darbi, bet spilgtākā māņticība karjeras laikā. Jā, jā, lai bumba labāk kristu grozā pirms spēlēm čurājas uz rokām. Un bijušo hokejistu Oļegs Saroka. Sveiki! Bijušais Latvijas hokeja izlases aizsargs Oļegs Sorokins. Savas karjeras laikā Latvijas izlases sastāvā piedalījies 7 pasaules čempionātos, kā arī 1 olimpiskajās spēlēs. Atjaunotajā Rīgas Dinamo klubā spēlēja vienā aizsargu pārī ar pašu Sandi Ozoliņu, taču pats atzīst, ka viņam vislabprātāk paticis spēlēt kopā ar Rodrigo Laviņu. Karjeras laikā pārstāvējis 16 dažādu valstu klubus. Punktu nopietnai hokeja spēlēšanai lika tālajā 2013. Gadā, pēc gan vēl uzspēlējot Latvijas čempionātā. Pēc karjeras beigām kļūst par hokeja treneri. Tikai retais zinās teikt, ka viņa iesaukas bez Soroka ir arī rudais un lego. Reiz spēles laikā Austrijā viņam dakteris ievadot pretsāpju līdzekli starpribu muskulī caur dūra plaušu. Kungi! Svētku noskaņojums jūsu sirdīs ir jūtams, vai ne? To es sajūtu jau pie eglītes, kad mēs satikāmies, kā saka, gatavoties raidījumam, vai ne? Dāvaniņas sapirkts, vai vēl, kā saka, pēc raidījuma filmēšanas skriesim par reklamu? Nu, tagad tikai sākās. Kā ir pēdējo brīdi un tā, tas ir raksturīgs. Ugunsgrēk dzēšana, jā? Ugunsgrēk dzēšana. Labi, jums? Nu, bišķi iepirkts jau ir, jā. Ir jau. Kaspar, tev tu daundzušana pērc? Īsti vīri dāvanas pēdējā vakarā, kas palicis. Ļoti labi, ļoti labi. Nu ko, kolēģi, mēs jau tās tēmas ieskicējām. Oļegs jau pareizi teica, ka tas ir tāds kārtīgs ēšanas svētki, vai ne, ka vajag paēst, iedzert, vai ne, cik tur tiem ēdieniem jābūt uz galda. Kā ir sportistam, profesionāls sportists, cik viņš ļoti domā par savu uzturu, jo jūs esat bijuši teiksim, tā, nu, augsto plauktu spēlētāju, es gribētu teikt, nu, Bet par tu runā pa Ziemassvētku laiku uzturu vai pa vispār pa uzturu? Sākam ar Ziemassvētku, bet mēs parunāsim noteikti arī pēc tam par, gan par sportu uzturu, gan par tevs pieminēto dopingu, ko tu jau pieminēji, vai ne? Bet kopumā, jā. Man liekas, ka ar hokeju ir tā, ka bieži vien ir arī tās Ziemassvētku spēles. Ja? Nu, teiksim, ja skatāmies Ameriku, tur vispār ir Ziemassvētku spēles. No tā, ja skatāmies uz kaut kādu, teiksim, nu, Krievijas līgām, jā, atkal, tur atkal jaunais gads tā ir svēta lieta. Protams, tur viņi svin arī veco jauno gadu, veco Ziemassvētku un tālāk. Tā kā, nu, tur ir bišķi savādāk un tur noteikti var pastāstīt vairāk par tādu jomu, bet principā Ziemassvētkos, nu, es tā kā vienmēr to savu to rosolu, pīrādziņus, nu, bez tā es, nē, tie, nu, zirņus, ja kaut kāds jāpēd, lai neraudātu nākamā gadā. Labi, Jāni, tevi? Nē, nu, parasti mūsu ģimenē Ziemassvētkos, cik tur bija tie 12 ēdieni bija jābūt, vai nu, es varbūt plus mīnus kaut kāds tāds skaitli. Nu, tad es arī mēģinu visu arī pa bišķim tur noprovēt, jā, bet, nu, pēc tam tas nākamais treniņš pēc Ziemassvētkiem ir jau grūtāks, jā, nu, tev tur jāizsvīst, tur ātrāk piekūst un tā. Runājot tā kā pa profesionālo pusi, vispār pa uzturu, jā, nu, tas ir ļoti tad īstenībā svarīga tēma, jo karjeras sākumā, kad tu jaunāks biji, nu, kā saka, tad tu rīvi visu, jā, čipšas, kola. A kurā brīdī tas mainās tavā gadījumā? Mainījās tā, kad bišķi, nu, nobried, kā saka, nu, kaut kad. Zini, tad pumpas metās, tur kaut kas tur, zini, viss, un tu nevar saprast no kā, jā. Un pēc tam tikai, te tikai atliek bišķi ēdienu kārtu samainīt, kā tu pats jūties labāk, pumpas vairs nebija, un pats tāds vairāk enerģija. Tu biji, man liekas, viens no tiem sportistiem, kas tiešām arī piedomā pie to, pie tā, ko tu ēdi īpaši karjeras beigās. Nu, man bija īstenībā tā, kad es sezonu beidzās, es uzreiz esmu pie Maruts Novaičuks, kas ir kādreiz bija olimpiskās vienības galvenā daktere, jā, viņi man tur iziet cauri ķermenim, tur ir tāda aparātiņa, tur tad saliek viņu apmēram tur to uzturu vai vitamīnu plānu, jā, un tad es katru gadu pie viņas gāju, un tur arī daudz sportisti gāja pie viņas. Ko viņi tur ieliek, ka tajā uzturā? Nu, paskatās, vai tur akniņi strādā vai nestrādā, vai tur kaut kas padaudz, jā, tur varbūt kaut kāds dzels trūkst, vai, nu, tādas lietas. Kas ir svarīgs sportistam, saliek to uzturu plānu, vitamīnu plānu, ja, kaut kāds uzturu bagātinātājs, jo, nu, tīri jau, nu, ja tu esi profesionāls sportists, divreiz dienā trenēsi, tu nevar, nu, tikai, teiksim, uz ēšanu, tev kaut ko vajag papildus, kaut kāds vitamīns, kaut kāds uzturu bagātinātājs, lai tev iedot to enerģiju, lai tu var būt kvalitatīvs. Tā kā, nu, sākot īstenībā piedomāt pie savu uzturu, ja, arī, nu, kaut kā apmēram no kaut kur no 25 gadiem, es arī jutos daudz labāk, man bija daudz lielāka enerģija.
un pumps vairs nemetās. Mm-hmm. Kas arī būtu pareizi? Varbūt tās vienkārši tās tīņu gada nu, nē, es atceros, ka melna, kā šokolāde vai kola izdzer, tā man pumps, bļāvēts. Es to nesapratu kaut kādu laiku, bet nu, tad es sapratu, ja, kad es kādu laiku neēdu, un nemetās, vai labi. Labi. Kaspar, tu un ēšana? Es arī sakoju līdzi, ko Jānis ēd, bet žurnālos, pats par sevi mazliet mazāk. Te ir vairākas sadaļas. Viens ir droši vien tāds manas bērndienas, un tā arī laikam ir vienīgā reize manā mūžā, ka es apzināti esmu lietojis kaut kāds uzturu bagātinātājs, jo man bija tas ļoti strauši augšanas process tieši tajā agrā vecumā, un līdz ar to man, lai tas ķermenis spētu noķert, vai enerģija un spēks spētu noķert to manu augšanas tempu, tad tur man tika noteikti kaut kādi šie te papildus uztur bagātinātāji. Tālāk jau spēlējot tādā, nu, kas ir tas Latvijas amatieru līmenis vai arī aizbraucot uz Zviedriju, tur tā īsti netika pievērsta uzmanība ēšanai. Tu varēji pats ievērot, pats neievērot, bet nu, lielā mērā tas ir atkarīgs no tavām finansiālajām iespējām, to, cik labi tu gatavo. Nu, piemēram, Zviedrijā man nācās iemācīties gatavot, jo tā bija viena no retajām reizēm, kad es uzņēmu svaru, jo mums sponsors bija kaut kāda kebabu kafēnīca, un skaidrs, ka visvienkāršākais ir aiziet paēst 3 reizes dienā kebabu, jo tev par viņu nav jāmaksā, tas tev nekādu baigo tur finansiālo slogu neizliek, tev nav jāgatavo, nu, tad tu sēdēji un ēdi, tikai mērķis mainīja. Izturēji kaut kādu mēnesi un saprati, ka nu, pumps tur būtu mazākā problēma, kas varētu piemeklēt. Nu, līdz ar to nācās mācīties gatavot ēst. Bet tajā augstākajā līmenī, kas ir Anglijā, tur tu atbrauc uz brokastīm, tev jau ir pavāram izstāstīts, ko tu drīkst ēst, ko tu nedrīkst ēst, ko tu varēsi, tev attiecīgi arī viss jau tiek pagatavots, pēc treniņa tieši tas pats, tur ir izvēle, kādu vien tu vēlies, nu un tev vēl arī šālīte uz mājām iedod, jo tiešām tu negrib vispār. Pastāsts šī ļoti, es gribu, kā, nu tagad jūs notrenējaties, un jūs tu gribi teikt, jums tur katram, nezinu, viens pavārs ir sagatavojis tur. Nē, mums ir skaidrs, ka ir kaut kādi tur 4-5 dažādas opcijas, tur zivs viena, zivs otra, gaļa, vegetāri. Es domāju, ka tagad noteikti tā izvēle ir stipri lielāka, jo tur tādā sportā kāds, kurš neēd gaļu, toreiz es neatceros, vai tāda mums bija. Bet mums tiešām bija profesionāli. Mums bija tu atnācis no rīta, katram bija vienam omlete bez dzeltenuma, otram bez baltuma, vienam ar to, vienam ar šito. Nu, es īstenībā pats biju šokēts, ka es aizgāju un ka tev tā ir tiešām tev uzreiz noņem to, ko tu ēdi, nu, pakonsultējās ar komandas dakteri, un tad tev ir tas kaut kāds meņu, kur tu tev katru dienu tu gaidi, un jau tev māja roka aiz lec, jau, un ka tu jau var savākt savēju omleti. Tā kā tajā līmenī nu, tas ir nereāli. Un mums arī, kad es spēlēju Queen's Park Rangers, mums bija pavārs, kurš vispār strādāja vakaros nu, tādā ļoti augstas klases restorānā Itāļu, Londonā. Un tur tas ēdiens bija, ka tur tiešām Džeki nāca ar šālītēm un lika, ka sievas tik labi negatavojot kā viņš, lai saliekot tur ģimenes vakariņām un vispārējo. Jo nu, man tajās divās komandās, kurās es spēlēju ilgu laiku, nu, tur ēdināšana bija, tur lielākā problēma bija nepārēsties, jo tiešām ēdiens bija fantastiski garšīgs. Trešā, kad jau es spēlēju Birminghamā, tur jau vakal bija tas tipiskais angļu ēdiens, no kura ir vienkāršāk atturēties viņu neēst. Tev, Jāni, kaut kādi pavāri klubos un tas līmenis? Pavāri nē, bet mani kontrols sistēma bijusi tajās komandās, kur es spēlēju regulāri katru pirmdienu. Fiziskais treneris vai kāds no kluba nāk un tev nosverē. Nu, teiksim, visus pēc kārtas, ja. Svēršanās, ja. Jā, un teiksim, Paneta Naikusā mums bija ļoti strikti, tur bija Duško Ivanovič, kas viens no, teiksim, trakākajiem treneriem Eiropā, ja. Un viņš vispār pats uz aci, ja, jau skatoties, viņš tā noteica apmēram, cik tev jāsver, ja. Jankam plus nu, 3, ja. Un īstenībā vienreiz bija tā, kad man bija, nu, 90-91, ja, un vienreiz aizgāja kaut ko 93, ja. Viņš man vienreiz pasauc, viņš tā, nu, atnāk, viņš klausies, tev 93 kg vajadzētu nomest kaut kādu vienu pusotru. Viņš pēc svēršanās vai viņš pats pasaka to svaru? Nē, viņš pēc tam, nu, kaut kad, jo man tas metiena procents bija pazudis tajā laikā, kaut kad, nu, nezinu, kad mēnesi, ja, viņš tā pasauc, viņš tā klausies, tu esi pēdējā mēnesī kaut kādu kilogramu divus pielicis, ja,
un tev uzreiz metienu procents ir sliktāks, ja viņš saka, vajadzētu tev dabūt atpakaļ to 9-1. Atkal citiem čaļiem, ja kam bija vairāk, ja viņiem bija dots kaut kāds laiks, teiksim, mēnesī nomest to, un ja viņš nenometa, pa katru kilogramu bija 500 eiro. Mm-hmm. 500 eiro, ja. Un tā mums arī, nu, bija, mēs to nu, teiksim, tā bija arī viena no tām sodinaudām, jo ne tikai tas, ko tu nokavē, tur treniņu vai kaut kādu komandas tur pusdienas vai vakariņas, bet arī pa svaru. Mm-hmm. Un tev bija jākontrolē savas svaras un bija jābūt, teiksim, nu, tu esi top līmenī, top komandā Eiropā, tad tev jābūt arī top džekam un tu nevari, nu, zini. Tu viņi tev to žagars tur parādīja. Jā, jā, un tas ir bija viens no tiem žagariem, jā, bet ēšana man bija īstenībā Krievijā, kad es spēlēju permā, mums tur pēc katra treniņa baroja, jā, bet, nu, tur molotam pretī tā kafēnīca, jā, jā. Mēs hokeju spēlēju tajā laikā. Tur, nu, okei, tu aizēji paēdi, bet tu īstenībā neesi paēdi, jo tur, nu, tur ir vienkārši kaut kāds salāti ar maini. Organismam tu tikai višķiņu aizlāvi, tev pēc stundas atkal gribas ēst. Tā kā tur viņi būtībā par to uztur vispār nedomā. Nu, viņiem tā, galvenais ir paēst. Jā, nu, tur, tā kā tur pieliek visu pilnu. Nu, zupa bija vienmēr, tā kas, nu, zina, augsts tur bija, mīnus 20, tad zupas bija jāēd. Nu, jā. Man, ja tā uz manu, man atkal, nezinu, varbūt Kaspars saredz, viņš tur saka liekie kilogramu, kas skaidrs, ka viņiem varbūt tās tā, tā kilogramu lieta ir, nu, es jau te bez mazais saklausīju sievietes, ja, apmēram, ka jāmet uz leju. Hokejā ir bišķi savādāk klāt, ja. Īstenībā, ja, hokejā bieži vien ir tā, ka tieši ir jāliek klāt, un es esmu visu savu karjeru, patiesībā man bijis ir 82-83 kilogramu, tāds mans kaujas svars, patiesībā bija tā, ka nevarēju pielikt vairāk, es nezinu, kā sezona iet, nevarēju pielikt vairāk, un es ļoti vienmēr gribēju būt 85, es jūtu, ka man vajag 85. Un pēdējos divos gados, kad es biju Dinamo, pēdējā gada, es dabūju līdz 85. Es tik labi jutos, tas uzreiz tas... Nu, kā tu dabūji? Tu vienkārši tas, ka tu vecāks Nē, nu, paliec, tur vai? Bija ārs Aivars dakteris, es pat nezinu. Nu, principā treniņu slodz viss notiekās, tu tā kā bija ārs Aivars, tur kaut ko proteīns, kaut ko tādu ēd. Nu, vienkārši tajā salikās tā, ka tajā vismaz tajā vienā gadā noteikti bija 85. Es jūtos fantastiski. Protams, svarīgi ir, lai tu, ka tu nekļūst lēnāks, ka tu nekļūst tur tādā ziņā smagāks, nu, laukumā, ja, ka tu var pakustēties. Tas ir svarīgi un bet principā tā kā arī Janka runāja sākumā, nu, ka kamēr tu esi jauns, nu, pa lielam tu tik ļoti nodedzini to visu, ja. Nu, es neteiku, ka vajadzētu ēst, pilnīgi noteikti nevajag ēst neko tur baigi neveselīgi, bet tā, ka nevar aiziet uz burgeriem, ja, ar čaļiem kopā, nu, tas es arī Oļegā, pilnīgi. Oļegā, ogļi ir atjau sportistam vajadzīgi arī mūsdienās. Jā, pēc spēles ja. Vispār, jā, pēc spēles vispār. Un vienreiz nedēļā pat iesaka normāli, nu, teiksim, fiziskie treneri, ka tev vajag aiziet normāli ieēst burgeri, ja tas ir ātrais oļgrīdrāts, un viņš ātri pārstrādājas, iedot tev enerģiju un tā. Hokejistiem tur tās pitas ģērbtuvies regulāri, zin, kad spēlēm, ja tas ir uzreiz tā kop, tur, ja? Mēs vispār, piemēram, man bieži vien ir pēc spēlēm ir spēka treniņš, mēs hokeja skolā Rīga, mēs esam, jā, mums ir spēka treniņš, jo, nu, ir ļoti daudz treniņi vispār nedēļā un spēles, un tev īsti nav laika attīstīt spēku, jo pēc spēka treniņa principā vajadzētu brīvdienu. Ja? Līdz ar to mēs pēc spēles ceļam smagos svarus, un es čaļiem pirms tā spēka treniņa, mums tur, piemēram, pica vai kaut kas, ja mums ir ģērta, vai es viņam saku, paēdat pirms treniņa. Paēdat pirms tā spēka treniņa, mēs ejam uz zāli un tad darbojamies. Viņi starp spēli un treniņu viņi starp spēli, starp spēli un to, jā, un zāli paēd, tā kā normāla lieta. Mhm. Tā viņi nomaņa visu formu, ja, uzlāk savus, ja, un jā, jā, viņi iemet, kā saka, picas, tur kaut kāda daļa vai ko, mutē nav obligāti tā, ka visu nolauž, bet principā un tad iet, jā, tad iet uz spēka darbu, tad mēs strādājam ar lieliem svariem un tā. Ir kādi piedzīvojumi bijuši jums, ka nezinu, tā kā, kurš no jums teica, ja, ka pēc svētkiem jūs jūtat, ka tas nākamās dienas treniņš ir smags, ka tur varbūt ir pārāk daudz uzēsts vai pārāk daudz iedzerts. Nu, konkrēti arī Ziemassvētku piemērs varētu būt tāds, vai ne? Vispār es nezinu, kā ir jums ar tām spēlēm, vai ir tā, cik teiksim, futbolā ir tas, ka vispār tajā laikā ir spēles, piemēram? Ir jau tak uzreiz, man liekas. Nē, Anglijā ir tas visaktīvākais periods. Anglijā visi svētki, kas ir lieldienas, kas ir Ziemassvētki, jaunais gads, tās visi spēles. Nu, tak Ziemassvētku spēles īpašās. Kā tāda, nu, ļoti grūti atrast ir to laiku, kad pārēsties. Jā. Jo man, piemēram, Anglijā Ziemassvētku laiks asociējās tikai ar to, ka tur ir vienīgā reize, ka tu legāli drīkst piedzerties. Un obligāti tev tas ir jāizdara, jo tas ir tas komandas pasākums. Tev ir jau laicīgi sezonas sākumā tu novienojies pa bonusiem, tu novienojies pa
kaut kādām vēl tur papildus lietām, un viens ir novienojies pa datumu, kurā ir šis Ziemassvētku pasākums, jo tad nu, divas dienas tur ir diezgan liela soda, ja tu neierodies, un nu, kopumā tikai kaut kāda tava laikam tā reliģiskā pārliecība vai tiešām nu, aturībnieku gars var tevi atturēt, piedalīties kādā šajā te pasākumā. Bet paši Ziemassvētki un jaunais gads Anglijā tās ir ļoti ātras vakariņas ar ģimeni, labi ja, jo bieži vien tev ir jau jābrauc uz spēli Ziemassvētku vakarā, lai spēlētu 25. Iet laukumā. Līdz ar to nu, tāda Ziemassvētku sajūta, protams, dzīvojot Londonā ir milzīga, bet ja mēs tieši par tādām tradīcijām runājam, tad tās izpaliek. Mm-hmm. Jā, kā tev? Nē, nu parasti ir Ziemassvētkos, ir kaut kāds, nu 22. vai 23. ir spēle, ja, nu tad 24. ir brīvs, 25. varbūt, bet 26. vakal varbūt spēle, tā ka, nu, parasti basīti ir, nu, kuras es spēlējis, tad tās tie Ziemassvētki brīvi, ja, tad parasti treneris mēģina vismaz to vienu dienu, varbūt divas dienas iedot. Citreiz, teiksim, Astanā es spēlēju, tad mums bija Christmas break, mums 10 dienas bija mierīgi atbraucis mājās, tur ideāli, tad mēs tā gaidīju to. Bet Krievijā, manuprāt, arī pērmā bija arī. Obligāti, jā. Tur parasti pirmā spēle tur labi, ja piektais janvārds kaut kā tur. Ja nē, bet piektajā trešais, jau Krievijām tad... sākās tie Ziemassvētki. Nu, it kā, jā, bet nu, zin kā, viņi tomēr tur paņem to lielo jauno gadu. Un droši vien tam, kam spēle neiet, tas varbūt tās paņem vēl tos papildus svētkus, lai tā kā arī tur mēģinātu uzdzīt. Bet man laikam nekas tāds saistībā ar pārēšanos nebūs tiešām nu, Ziemassvētku laiku. Un, tomēr tu pats kontrolē tās lietas. Protams, ir smagākas dienas, un dažreiz ir tā sportā vispār, dažreiz ir tā, ka tev divas brīvdienas ir, nu tā kā jau ir slikta, pat nedēļēšanas, vienkārši, ka tu tā kā esi ārpus tās treniņu procesa, un tev atkal tā kā bišķi grūti sākt, un tas ir, teiksim, divas brīvdienas iedot, nu tu nevar pēc divām brīvdienām spēlēt, jo man liekas, tas būtu diezgan traki. Tā ir. Paņemam vēl vienu uzturs šādu, tas sporta uzturs, ko jums tur dod komandā, tur nezinu, kokteļi, tādi, šitādi, kā tas viss notiek? Katram tas ir individuāli, tur vienam dod to, vienam to, vai cik jūs uzticaties vispār tiem ārstiem? Jo tur arī mums bija bijuši, vai ne, stāsti? Nē, nu kā, nu Latvijas hokejā bija tā, nu kādreiz, ja, tas bija uz galdiņa, mums bija Mildrunāts un Orbīta Košļins. Nu tā kā tas bija tāds, protams, bija arī, ko dakteris deva, teiksim, kaut kādu uzturu bagātinātāju, teiksim, tabletes nebija tā, ka tikai ja, tur Mildrunāts, bet ārzemēs patiesībā vispār man nekad nav bijis, nu, es neskaitu Krieviju tagad, tad citās ārzemēs nekad nav bijis tā, ka kaut ko dod, nu, pa uzturu bagātinātājiem, teiksim, nu, gan spēlēm, Somija gan atjaunošanās neko nedeva, neko, nē, tas bija uz pašu, jā, es esmu visu dzīvi lietojis, droši vien te baigi nereklamēšu, tagad nedrīkst, jāpaņem būs nauda, tad var reklamēt, no jā, bet principā ir tā, ka nu, atjaunošanās, tas ir, nu, manā uzturē, tas ir svarīgākais vispār sportā, nu, labi, ne svarīgākais, otrs svarīgākais, es pašu spēles, tā ir atjaunošanās, jo, un pie tam kāda atjaunošajās, jā, nevis tā, ka tu, Jo man liekas, ka nepareizi, ja tu pirms spēles lieto kaut ko enerģijai, jo patiesībā tātad tu neesi atjaunojies. Nu, es pie sevs tā uzskatu, jā, es, protams, arī esmu gan tur ieēdis varbūt kādu šokolādes gabaliņu, gan ko, jā, un īstenībā cukuriņu nedaudz vajag, jā, tas būtu labi. Bet princips man, ka princips kā tāds ir nu, enerģijas dzēriens un tāds es nekad neesmu dzēris, un es uzskatu, ka tas ir tāda momentāla enerģija, ja tu tiešām slikti jūties, ja tu esi labi atjaunojies. Tad visam ir jābūt kārtībā, un es varētu pastāstīt nav Kuzņeckas variantu, tur atkal ļoti nopietni ir tas process, tur tāds nopietns, un tie Krievi, viņi to atjaunošanos, viņi nekad tur ne uz kādiem riteņiem nesēdās, un tā tālāk nekur negāja skriet, ja tur pienskāpa dzīt ārā vai ko, viņi vienkārši ieiet, mums tur bija tās skābekļa kameras, tur bija vienkārši tas med kabinets bijis, viņš bija iesmāk kosmos, tur viss bija, un tu ieeji, un tas dakteris gribēja, viņa laida vēnā to arī kaut kādas tur līdzekļus, jā, nu es nezinu, es to ne, tas dakteris bija baigi dusmīgs, mēs ar Rodžeru Laviņu tur bijām, viņš bija baigi dusmīgs, ka mēs vispār nelietojam to viņu, to visu, to dziru, jo, nu, viņi gulēja reāli, un kādi trīs džeki vienlaicīgi tur bija, viņi guļ, viņiem iekšā tā adata, tu skaties, tev nu, jau bēles paliek, es apzinos, ka riteņbraukšanā visur, man liekas, tas ir normāli, bet tur džeki guļ tādi. Tu viens ir skābeļa kamerā, otrs tur viņam iedoda kaudz ar tabletē, viņš to maudz, un viņiem tā bija atjaunošanās. Pēc tam viņi iet pīpēt, dzert,
un tā tālāk. Un zini kā, un tad tu visu to saliec kopā, un tas bija kaut kāds sviest. Un tas daktars bija reāli dusmīgs. Viņš reāli bija dusmīgs, ka mēs, latvieši divi, vispār nelietojam to viņa to, tas, tās lietas, kas ir. Jūs bijat vienīgā, kas nelietoja? Man liekas, ka jā. Man liekas, ka jā, pārējiem. Tur, nu, nebija rakstīts nekas līgumā, ka jāliet obligāti. Tā, ka nereiz nebija vēl pamēģināt, vismaz vienu reizi. Nu, kā būs tagad, tur nezinu. Nu, iedos galvā vai ne? Skābekļa kameru, jā. To tā kā pamēģināt, tur, tad tur bija kaut kādi, zini, tur arī kaut kāds masāžs tie piepūšās tev. Jā, tur, nu, tā tu tur for fun, jā. Principā, nu, es tur nešpricēšu to lietu. Es nezinu, ko viņš tur lē iekšā un tā tālāk. Jāni. Es biju šajā jautājumā īstenībā ļoti, kā saka, profesionāls, nu, ja to tā var dēvēt, ja. Tad, ja es lidoju, teiksim, ar divām vai trīs somām, ja, tad parasti pussoma bija vitamīnu vai uzturu bagātinātā. Ja. Man bija parasti tur aminoskābes, tur bija proteīns, tad bija tur, nezinu. Tur, bet to tu agalies pakonsulties ar savu ārstu? Tikai ar savu ārstu Latvijā. Ja. Ar Marūti es viņai uzticējos. Ja. Un es parasti, pēc, kad es biju Latvijā, es vienmēr pie viņas aizgāju, visu nokonsultēju, viņa man pateica, kas jādara, un es visu man mājās biju viss no rīta. Es zināju, ka pārtraukšu. Es man arī sen Maruta nokonsultēju par to produktu, ko es lietoju visu dzīvi. Jā. Marut man pateica, kā viņa dzert, un tā dzeršana bija savādāk, kā rakstīts uz tās buņģes. Un tas bija, nu, tas bija 20-30 gadu atpakaļ. Tu visu labi pārdozējis. Es atvinos, jā. Nu, nē, es nebiju pārdozējis. Okay. Nu, jā, un es zināju, kas mani, es zināju, ka mani aminiskābs, ka man bija proteīns, ka man bija tur kaut kāds tāds vitamīns vai tāds vitamīnu kompleks. Un man bija savs, es jau biju gatavs, kā aizbraucot uz klubu. Un tas, ko klubā deva, es nekad praktiski nelietoju. Ja, nu, ja arī tur baigi uzstāja, tad es vienkārši paņēmu, bet es aizgāju vai nu podā nolaidu, vai es vienkārši, vai nu kaut ko, nu es baigi nekura. Jo man bija skarba, teiksim, pieredze pirmā, kad es aizbraucu uz Poliju spēlēt, ja, tad man arī visu, ko laid, to, ko Oļegam laid, ja. Un pat vēl pirms spēlēm lika kaut kādas tabletes, lai dibenā bāž. Ja. Šitā kā, mums laikā skaidrs. Jā, un to es arī iegāju, teiksim, toaletē, bet es to nolaidu vienkārši podā. Ja. Es nekur neliku, nekur. Ne, man ne mutē, ne. Īsāk sakot, tu par to savu atjaunošanās un visu to procesu jā, tu pats ļoti rūpējies. Nopietam, jā, es gadā praktiski es 3-4 taisīju analīzes, lai es regulāri redzētu, kas notiek. Tiek, teiksim, ķermenī iekšā, asinīm un cik tā. Cik tev maksā sezonai tāds prieks visi tie atjaunošanās līdzekļi? Es pats to reāli es pats tērēju kaut kādu, nu, 5-10 tūkstoši varbūt pat masāžu pats individuāli vienmēr, kurā klubā es spēlēju. Es nekad negāju pie klubu masieriem, jo viņiem nav laika, saprot. A man patīk tā, ka tu aizeji stundu un tev kārtīgi izmasē un tu jūties labi. A man nepatīk, ka tu vienkārši aizeji pie klubā, jo klubā ir nu tur divi masieri, trīs varbūt augstākais, ja, bet tevi spēlētāji 15-20, ja. Viņi noguruši, viņi noguruši, viņi tur 10-15 minūtes pastāja, paspiež, nu ja kaut ko tur bišķi vajag iesildi labi, ja, bet es parasti visur, kur es spēlēju, es sameklēju pats uzprasu uzreiz klubam, kur ir labs masieris, vai varbūt tam masierim, kas strādā klubā, viņam ir kaut kāda privāta praksa, bet es sarunāju, samaksāju viņam labāk, bet es labi jūtos un zinu, un to, ka man vienreiz vai varbūt pat divreiz nedēļā vai kārtīgi masāžu, ja. Un arī vitamīni man bija savējie, tā kā es reāli, nu, tērēju, teiksim, savu naudu, es liku vienkārši investēju sevī, ja. Sevī, nē, jā. Jā. Tas bija mani investēji, tas man nāca apakaļ, jā, bet es... Te, Janka, man liekas, atceros ar tavu karjeru, un tev nebija tāda baigos, smago savainojuma kaut man kādu, arī nebija, ne? Nekas plēs, nekas... Vienīgais reizes plecs sačakarēja savas vainas dēļ, jo mums bija diena brīva. Un mēs bijām zaudējuši tieši iepriekšo Itālijas čempu spēli, un es ar treneru aizgāju nošancē individuāli, un individuāli treniņā sačakarēju plecu. jo aizgāju uzreiz ar smagiem svariem strādāt, zālē bija augsts, ienāca uzrāvu sprintu, un nu, kaut kur norāvu kaut kādu nervu tai musīt vai ko, un dabūju taisīt operāciju. Jā, zini, tas, ko es gribēju teikt, ka tu būtībā investē sevī, vai ne, un tas tev it kā deva atpakaļ, tad savainojumu nebija. Jā. Tāpat laikā tu jau nezini, ja tu nebūtu investējis, varbūt ar savainojumu nebūtu, tikpat labi, vai ne, bet tu tā kā, nu, apdrošināji sevi. Tu jau visi, jā, tu visi tos recovery nopērsi, tur zābaks, visi kaut kāds tās getras vai ko, nu, visi, tu tev viss ir. Tu brauc jau uz klubu gatavs spēlētājs. Jau, nu, tev viss bagāži, tev nav jādomā, ko tu tur lietos. Ja? Nu, top līmenis, jā? Kaspar, kā ar tevi? Es nezinu, ko lai pastāstu par Jāņu monologu. par... es neesmu nekur bijis gatavs, acīmredzot sportists, bet nē, es pagaršoju noteikti, ka es visu, ko man jebkur deva un ierosinājis. Mēs arī citreiz tā ģērtojas ar komandas biedriem, pagaršojām viens no otra, kas viņiem tur ir garšīgāks vai negaršīgāks, jo tiešām jebkurs no šiem te bagātinātājiem es izvēlējos tikai pēc garšas, un mums starp citu arī, kas bija tas
kas cilvēks, kurš taisīja šos te kokteļus, tad arī tev bija jāpasaka, kādas garšas tu ēd, kādas kategoriski neēd, un tad viņš arī atsaucoties uz to gatavoja kaut kādas šos te proteīnu kokteļus pēc treniņiem, bet es viņus ļoti reti dzēru, jo man tās ķepīgās sajūtas, man viņas nekad nepatika. Kopumā vienīgais, ko es dzēru, bija Red Bulls pirms spēles. Sakratot pudelē, lai izlaistu gāzi no viņa ārā, jo tas man arī nebija. Tā arī laikam bija vienīgā tāda mana gatavošanās spēlē. Un tas, ko es sapratu ar visiem tiem bagātinātājiem un tām tabletēm, tas ir tā kā attiecības. Ja tu uzsāc kaut kādas attiecības, tad tev viņām ir jāpievērš uzmanība un tai jābūt kaut kādai regularitātei. Es nekad nevarēju noturēties. Es varēju vienu dienu vienu tabletu apēst, otru dienu, rekur Noelam ir cita tableta, pamēģināt to. Tur ir kaut kāds ar šito meleņu garšu kokteils, varbūt tas aizies, neaiziet, tad tu aiziet. Bet labi, kaut kāds efekts, tak tev ir vienalga, tu tagad paņem tur reku no Oļega, paņem no Jankas, tur trešā dienā no manis, tur katru reizi tev kaut kāds efekts ir. Man liekas, ka jebkura no tās visas lietas, kas šobrīd sportā ir, tas ir mans personīgais viedoklis, es domāju, ka tur ir 99% placebo efekts un 1%. Un tas 1% viņš ir svarīgs, kā mēs zinām, sīkumu šobrīd sportā nav. Mm-hmm. Un tad ir, tev ir atjaunojošās zeķes, tev ir šie te medikamenti, bet viņam ir efekts, ja tu tam tiešām tici. Tā kā es šādu te ticību sev neizjūtu iekšēji. Un es tās zeķes varēju aizmirst, varēju paņemt vienu tikai to zeķi. Tā tad mažošanās. Un ja tu kaut ko nedari nopietni, tad tam nav jēgas, bet ja tu tam tiešām tici, ka tas darbojās, un tev ir kaut kādi, tu redzi, ka tam ir efekts, tad es noteikti ir jādara. Mm-hmm. Labi, trešā šautnīte, tas, ko mēs jau pieglītas pieminējām, dopings, kaut kādas, nezinu, vilinājumi, noteikti, ka tā ir bijuši kaut kur karjeras laikā, nezinu, kādi brīži vai momenti. Oļeks uzreiz jau galvu jau lejā, ja es jau jūtu. Nav īsti nav galvu lejā. Es patiesībā man nekad nav bijis vilinājums. Varbūt es pamaz zināju par to dopingu. Ja, tajā laikā pamaz zināju, pamaz sapratu, ko viņš man dos. Bet man nekad nav bijis tāds vilinājums to dopingu ēst. Kā mēs pieminējam pie eglītes, ja, es pieņemu, ka dzīvē ir vairākas lietas ēstas uz to brīdi, kas nav bijis dopings. Ja. Ļoti maz ir bijis tā, ka tādi līdzekļi, ko man dod dakteris, un ka tur tā kā, kas tas tāds ir, tā kā ēd, apmēram, es tādu īpaši neatceros, bet ja mēs pieminam kaut kādus laikus un stāstus, tad, piemēram, Dinamo stāsts ar Pavlovu, dopingu, es sapratu, cik es sapratu, viņš bija pilinājis, tur bija tādi pilieni, ko pilināja zem mēles, tur viņi skaitījās, tur, nezinu, B vitamīna grupa, iespējams, ka tur kaut kas cits klāt bija vēl, ja. Bet CBD eļļa varbūt. Nē, tā nebija CBD eļļa, bet īstenībā un tajā laikā, kad es biju Dinamo. Tas bija kaut kas ar tauku dedzināšanu. Tajā laikā, es nezinu, man liekas, ka vismaz cik es dzirdēju, ka viņam bija palikušas tās dakteris, kā bija devis, un viņam bija palikušas tās pudelītes, un pagāja kaut kāds brīdis, un tas kļuva pa dopingu. Un tas cilvēks īpaši par to nezina, pats spēlētājs, bet dakteris iespējams zina. Var sakot, es atceru, ja tas ir tas, kas bija, tad es arī to, mums arī pilināju tur zem melīs, tā kā B vitamīna, B grupas vitamīna, kas ir enerģētiski un tā tālāk. Jā, es nezinu, kas ir mildrunāti, mēs pieminējām, cik tas deva hokejā, ja godīgi es baigi neņēmu to mildrunātu tur neko, tas bija likās, ka tās tabletes mētājas uz galdu un tā kā, ka viņas ir mazsvarīgas. es starp citu vienu no manām skepsēm par to visām tām zālēm arī no mildrunāta radās, jo mums arī izlasē tas mildrunāts, tas bija tā kā MMDems, viņš tur mētājās, tu viņu varēji lietot, nelietot tev tur. Un es zinu, ka es vienreiz tā domāju, kas tā, kad viss tur runāja, tas sirdiņas, apēd diezgan daudz, lai domātu, vai kaut kāds efekts. Man no viņa nekad mūžā, es nejūtu nekādu atšķirību, vai es ēdu viņu vai ne, un līdz ar to, un no turienes kaut kā es arī viss tas, kas attiecās uz kaut kādiem šiem te medikamentiem, un tālāk Anglija arī. Tur paši spēlētāji, tur stāv tev uz galda, tur visi dažādākie šie te pulveri, kādas tu vienu gribi, tev tur katram ir izstrādāta tā programma, bet beigās visi spēlētāji iet, un vienīgais, ko viņi ēd, ir taugu dedzinātāji, lai labi izskatītos novalkot kreklu, ka viņi priecājās. Mm. Un viss un lielākās problēmas, jau arī šobrīd, ja mēs redzam tāds dopings,
nu vismaz futbolā ir ļoti reta parādība, tur pārsvarā ir, ja tu ierī kaut ko, kas dedzina taukus, kas nav paredzēts, vai arī kaut kādas šīs te brīvā laika aizliegtās vielas. Un tās ir divas lietas, uz kurām uzķerās futbolisti, viss pārējais tā ir tāda, nu, Patiesībā jau mūsu tie sporta veidi ir tādi, ka, zin kā, nu, dopings, nu, ja tev jāskien, ja tev jāskien 100 metri, protams. Un skaidrs, tu tur kaut ko ielādē, un viss mums principā ir tomēr, nu, bišķi savādāk. Tev gan ātrums, gan domāšana, gan viss, tu tā kā, nu, nevar tikai salikt enerģiju, uzlikt šito tev, un tu skrien taisnā virzienā vai kaut kas tam līdzīgs, ja. Es domāju, tā ir viena no tām atšķirībām, tep Lepkā es teiktu, ka Kaspars droši vien nav neko tādu apēdis, kas dod efektu, lai viņš tiešām sajusta to efektu, viņš sajūtas, ja? Jo ir kaut kādas lietas, piemēram, nu, kad tā kā var uzreiz var just efektu arī no kaut kādiem vitamīnu dzērieniem, kuriem varbūt klāt ir kaut kāds niacīns vai kas tā kā to asins cirkulāciju pātrina. Nē, zin ko vienreiz, man nervu zāles bija, nu, nevis tādas nervu zāles galvē, bet nervu zāles, kas nervu tos impulsus pātrina, jo man bija kaut kāda problēma ar vienu nervu defekts, un līdz ar to man kārtīgi locītā un nestrādāja. Un tad tās es ritīgi daudz pamēģināju ierīt, un tad ir tāda, ka tu visu laiku tādā, tā kā tādā, nu, tā sēdi, un tas ir tā kā elektrība maza tev. Tas ir tā kā pie čutas vai pie aivara gāju uz tām procedūrām, ka pirmais tas magnēts, ko uzliek, ir tāda maza, tāda skudriņas patīkamas pat ir. Un tad tu sēdi, bet tā kā ilgi baigi nepatīkami. Jā, labi. Dopings. Es jau minēju, ka jā, ka tās pirmā skarbā pieredze pirmajā gadā, kad es aizbraucu uz Poliju spēlēt, un es nezinu, kur man tur laid iekšā. Varbūt tur bija dopings, varbūt nebija. Tās tabletes, ko man lika. Nē, tad bija tas jautājums, ko es teicu, tam, cik tu ļoti uzticies tam klubam vispār. Nu, te, nu jā, un tad vismaz, man bija tas skaidrais saprāts, ka es to tableti neliku nekur. jā. Es nezinu, tur noteikti bija dopings. Jā. Jā. Bet, tā man nav bijusi pieredze, nē. Labi. Es parasti, jā, tur uzticējos daktiem. Vēl viena lieta. Bija gan viena lieta, man liekas, ir, nezinu, vai jūs stādušu, bija tā, man liekas, sudafets tāda tableta. Viņa tā kā skaitījās degunam arī, ka tu, nu, tā kā viņi pavērtos, pavērtos, acīmredot, nezinu, vai tu vairāk skābekli dabū vai kā. Lai gan, jā. Tas gan ir. To gan es atceros, nu, to pat, man liekas, no NHL tur skārs, krastiņš vai ko, tā kā tas bija tā kā tāds, tā kā es uzzināju pēc tam, ka tas varbūt arī tajā laikā, kad es to biju pamēģinājis, ka var, jo tu zin kā, tu paņem to, tā, ka tu piemēram slims vai kas, es tev arī kaut pilieni vai kas, tu par to pat tā nepadomā, ja, ka tas iespējams vispār ir dopings. Jā, par tiem pilieniem es atceros, jo kaut kādā izlazes logā es biju atbraucis uz Latviju, kaut ko biju noķēris viesnes un ģimenes dakteris bija izrakstījis tos pilienus, ja, un tad dakteris bija ļoti dusmīgs, kad, nu, komandas dakteris, jā, ka es pūšu kaut ko nezinām. Un tad bija jāskatās, un tad īstenībā, man liekas, pat bija kaut kāda aizliegtā viela, un viņš man pārtrauc, lai es nelietoju tos tur. Tā kā. Bet diezgan stingri un ērti lietojam tie protokoli. Mums Anglijā pirms katras sezonas atnāca, tev parādīja, kur tev jāiet, lai pārbaudītu, kā tev jāiet. Nu, tam ļoti, ļoti nopietni piegāja. Tu attaisnojums, ka tu kaut ko nezini. Nu, tas Jā. Tā nevarēja būt. Un tad vienīgais tiešām, ja tu aizēji no kāda, paņem pavisam nezināmu vielu, bet kopumā pirms katras sezonas tevi informēja. Es arī atceros, ka Mildrunāt aizliedz, tad arī bija novāc viņu svinīgi no galda, nost izlasēja, jo bija sajaukuši un pirmajā reizē atkal uzklājuši vecu labo tā cena izauga Mildrunātam nenormāli pēc tam. Yeah. Viņam bija baigākie plusi, nevis mīnus tam biznesam bija, bet bija reāli plusi. Es online farmam, tas jau Kirovs. Jā, Lipman kungs, nu, viņš teica, ka viņam ir vienkārši nereāli plusi tajā, jo parastais cilvēks saprata, ka viņš to var nopirkt, un tad tas izrādās ir dopings, un ka tas strādā, tad aiziet. Labi, vēl viena lieta, ko sportisti stāstījuši – miega zāles. Jā, starp citu, miega zāles tur gan ir. Tās man ir bijis posms dzīvē, ka man bija tāds nepieciešams, un tās gan ir grūti nopirkt bez kaut kādu aizliegto vielām sastāvā. Tas bija diezgan liels izaicinājums, lai atrast tādas, kas kaut mazliet, mazliet strādā. Jā, bet es neatceros. Es reklamēt es viņas nevarēšu šoreiz. Jā, neatceros, ka... bet ir jau arī, bet vispār jau ir arī kaut kādas lietas, ka ja tev dakteris ir, nu, izrakstījis un pateicis, ka tev to vajag, nezinu, tavai veselībai. Tas gan, neatiecās uz miega zālēm. Anglijā ļoti populāri astma. Bija astmas zāles. Tur, ja tu dabū šo te atļauju, tad tu drīkstēji lietot, kur sastāv arī ir kaut kādas šīs aizliegtās vielas.
es nepieredzēju, ka kāds tiešām speciāli un iet dabūt, mēģināt dabūt tā, ka viņam asmas nav un dabūt zāles, bet tādi, kuriem varbūt nebija nepieciešami šie te aerosolu pūšamie, tādus gan es zinu, kur gāju un mēģināju nokārtot, lai viņam tāds būtu. Mm-hmm. Jā, ir miega zāles. Jā, bija kaut kāds sprīdes karjerā, kad bija smagas spēles, ja, un tu nevarēji aizmigt panākt. Jā. Un īstenībā kaut kādu pat pāris gadus no vietas pēc katras spēles reāli tu nevari kaut kādu 5-6 no rīta aizmiet, zini. Un tad tu kaut kādus tur melatonīnas sāk lietot vai kaut kāds nofēns, pat ja tas jau ārstnieciskais bija. Mm-hmm. Un tad es vienā brīdī sapratu, bļāvens, man taču nevajag. Nu, jāmēģina pašam, un tad es mēģināju, nezinu, ko tu vai aliņu izdzer. Ja? No jā, es teicu, vai kaut ko, un, vai glāzi sarkana vīna, vai ko. Un tad jā, un vienā brīdī es visas noliku malā tās miega zāles, teicu, man vairs visas nevajag. Es varbūt nomocījos kaut kādu laiku, bet pēc tam aizgāju ritmā un normāli. Mhm. Oļeg. Nu man, nu es esmu pilnīgs pretstats šitiem negulētājiem. Vajag 20 sekundes. To mēs sapratām pēc tavas aizmigšanas autobusā, kamēr komandas biedri vēl kāp ārā no autobusa. Tāpēc viņam pierē nav neviena krunkā, man nekas par. Es esmu pateicīgs augstāk stāvošiem spēkiem par to, ka man dzīvē ir bijušas varbūt tās uz vienas rokas saskaitāmas, tur nezinu, pāris stundu negulētas, nezinu, naktis, tiešām uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas. Tā kā es vienalga, kā es esmu nospēlējis, kā labi vai slikti. Pareizi attieksmi. Man bija, es esmu pateicīgs tiešām par to, ka man tā ir, un es joprojām patiesībā diezgan ātri. Cilvēks bez sirdsapas. Ja tāds miegs ir, tad nevienu uzturu bagātinātāju nevajag. Tas ir labākās zāles. Labi, kolēģi, es domāju, ka par ēšanu uzturu un šīm lietām mēs esam tā pieteikami labi parunājuši. Skaidrs, ka mums ir jāizmet līgums pa veikaliem, vai ne? Un šoreiz mēs to darīsim kopā. Mēs aiziesim uz Balzī Bangalo veikalu, kur mums zinu, ka palikts ir kaut kas zem eglītes, vai ne? Tā kā, nu, dosimies un pastīsimies. Kas tad mums tur sagaidīs? Šajos svētkos pasniedz saviem mīļajiem nekļūdīgi labāko dāvanu. Ar Akropole dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā no Akropole Rīga un Akropole Alfa. Right, come on, guys. Have you seen one of these, Dad? One of those. Then is better than taken. Ideālā dāvana, kura ļauj svinēt Ziemassvētkus, tikai tev raksturīgā stilā. Vairāk nekā dāvana. Skaistākās dāvanas no Estee Lauder. Meklē veikalos Douglas un e-veikalā Douglas LV. Seismic day in English football. It was brutal. We have to win. Ain't no stopping us, we do the impossible. Premier League. It's greed. Ain't no stopping us, we do the impossible. Izbaudi spēli kopā ar KFC. Pasūti līdzņemšanai vai caur Bolt Food aplikāciju. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta.
mazs līkumiņš pa Akropola Alfa veikaliem un iegriezāmies kopīgi šoreiz Balzī Bangalo veikalā. Kolēģi, nu ko, esat priecīgi ar to, ko izvēlējāties? Vispār, nu šī tāda Ziemassvētu dāvana, man vispār, es nezinu, es droši vien tā arī staigāšu pa iekštelpām. Bet Oļeks ir izlecējis, vai ne? Ja mēs visi paņēmām kaut ko, teiksim, ziemai vairāk, tad viņš, protams, paņēma vasarā, vai ne? Nu, viņš taupīgs, viņš vasarai taupīgs. Jūs paņēmāt staigāšanai. Kaspars vispār paņēma sporta apauzi. Viņš tā kā ir, parāda to, ka viņš sporto ikdienā. Es tiešām paņēmu staigāšanai. Labi, labi. Mēs jums tikmēr izstāstu, ka Balzī ir tā ielu kultūras entuziasta un attīstītāja, kas darbojas Latvijā, Lietuvā, Igaunijā un Somijā. Latvijā šobrīd darbojas veseli trīs veikali. Šeit Alfā, eksotiskais Bangalū, kur mēs bijām. Akropolē Rīga, apetitlīgais, kā viņi paši saka, Balzī fast food. Un basketbola veikals Čakielā 132A, jāpiemina arī kopā tas apjomīgais interneta veikals, kas viņiem ir, vai ne? Balzī.eu, kurā atradīs jaunākās kolekcijas un top zīmoli, kā arī fantastisku snīkeru piedāvājumu. Mēs jau iepriekšējā reizē minējām, snīkeru fani atradīs visu, kas viņiem, viņu sirdī, kas saka, ir tūs, vai ne? Un tie brendi arī visdažādākie. Nike, Adidas, New Balance, Puma, Converse, Vans un citi. Tā ka, nu, Balzī, kā viņi paši saka, ir būvēts ielai, vai ne? Brīvais laiks un baigi labi, baigi ārtie godīgi, nu, baigi. Nu, atrādām, kā saka skatītāji pēdējo reizi, vai ne? Pēdējo reizi, kā pēdējo. Nu, jā. Un tāpat, kolēģi, mēs parunājam arī par, kā saka, par uzturu, par vitamīniem. Nu, tiem katram arī pa maisiņam būs no uzturu bagātinātāja veikala vitamīns LV. Nu, varat noteikti iegriezties, varbūt savai sirdī kaut kas tuvāks, bet, kā saka, tas, kas ir maisiņā, arī Ziemassvētku dāvana. Tieši tu domā pa sirdi, kā arī, vai ne, man jau sanāca, redz kā sanāca dabīgi. Jā, tas sanāca tieši tā. Starp citu, es tieši tā, kādu laiku neesmu īsti sportojis tādā profesionālā līmenī, ja. Būs jāatsaka. Bet, ko es gribēju teikt, baigiem malači īstenībā, ja, tie dzērieni, tas skatos ir, nav tā, ka tur kaut kāda enerģijas dzērieni, īstenībā tie ir ar BCA nāklāt, čipši, ja. Principā vajadzētu sākt, man liekas, taisīt vienkārši lielākas paciņas, jo, nu, cilvēki ēd čipšus, jaunieši ēd čipšus, un kāpēc gan, lai caur šādu veidu netikt iekšā tas proteīns, jā, organismā, un, man liekas, cepuru nost, te kaut kas minēja arī, ka sekšopā arī ir čipši, jā. Es esmu redzējis, es esmu redzējis. Pagaršu arī? Vēl nē. Vēl nē. Taču seks to vēl nav, tad neko tas tā, nu, mums spārēs. Ziemassvēki ir nākamā reize. Es prasu aizskatarā producentam. Ir mums seks šops Akropolē Alfa vai vēl nav? Dabūsim. Būs. Viņš rāda, ka būšot. Labi, labi, gaidam. Kolēģi, par uzturu parunājām. Protams, Ziemassvēki mums saistās visiem ar dāvanām. Akropolē Alfa mums ir apdāvinājis, Balzī mums apdāvināja, vitamīns mums iedāvāja, ne? Kā jūs apdāvināt savus komandas biedrus? Ziemassvētkos, dzimšanas dienās, klubu bosus varbūt sveicat īpaši, trenerus kaut kā. Nu, noteikti, ka bijuši stāsti ir. Un te laikam pat man īsti nav ko iejaukties, vienkārši jūs katrs pat tādam varbūt spilgtam stāstiņam iedodat. Nu, es esmu pāris reizes uztaisījis dzimšanas dienas komandā. Mm-hmm. Es atceros, ka Savas svīnie, tā kā? Jā, savas dzimšanas dienas, kad, teiksim, vienreiz man pats sievas spēlējot Spānijā, es neko nezināju līdz viņa nu, dzimšanas dienas vakarā. Es atnāku pēc treniņa, viņa aizliek man, nu, saka, lai es smuku saģērbjos, iesim kaut kur uz restorānu. Es saku, labi, smuku saģērbjos. Tagad viņa man uzliek tādu lakatiņu, lai es neredzu. Noved lejā, tur vēl komandas biedrs lietuvietis Seibuts, ja, pievrauca mašīnu, ieliek mums abus un braucam. Tagad aizbraucam. Bilbao tas bija, jā, un ieejam restorānā, viņa man attaisa acis un tur visu komandu priekšā, jā. Nu, protams, mēs labi paēdām, labi patusējām. Nu, es pēc tam, protams, man bija jāsamaksā vispār. Pēc tam viss samaksā, jā. Un tad es atcerās vēl Bilbao, vēl vienā citā gadā mēs tādā, kā sakam, nu, vienā tādā slavenā, nu, geja restorānā, to, ja tā var saukt, jā. Tad mēs tur nosvinājām arī komandai nošanējām dzimšanas dienu manai jau. Pa kad tev ir tā dzimšanas diena? 20. aprīlis. Tā tev sezonas beigas sanāk, vai ne? Jā, sezonas beigas, un tas ir apmēram tāds noslēgums. Un tad Permā es arī pats uztaisīju čaļiem arī manā dzimšanas dienā. Mums bija īstenībā kaut kāda 27. aprīlī pēdējā spēle. Mēs bijām sūdīgi to sezonu nospēlējuši, un
Es domāju, davai, nu es uz, man dzimšanas dienas uzaicināšu visus savu dzimšanas dienu. Nu, tā kā arī sezonas noslēguma tusiņš. Jā, nu, arī uztaisīt čeļiem tā tusiņu, viss bija priecīgi. Pirmā jau neko daudz nevajag šņābi un kaut kāds gurķīšana. Tas ir tā, tā kā vairākas reizes man sanācis, bet man, mums arī bieži bijis tā, ka tu katram, teiksim, tev jānopēr kaut kā dāvana jāsagatavo. Un tu jau esi izvilcis skam, jā. Un tu to atnāci, noliec, jā. Tā ir klasika, jā, tas mēs ir visās apdāvinām. Visās nu, ir bijis tā, ka okay. apdāvinām viens mm-hmm. otru. Tā kā tas ir tāda nu, saliedešanās. Nu, kā tur ir tā izvēle? Tu izvēli tur, nezinu, tagad, nezinu, tur, nezinu, Maiklu vai Džonu vai kaut ko, un tagad izdomā, ko viņam. Vai tu, tā ir vairāk, tu to uztver kā tādu, nezinu, pārsteigumu, lai tas būtu kā joks, vai tu to uztver nopietni, tu gribi, nu... Nu, kā kurš cits aiziet uz sekšopu, cits aiziet uz parastu veikā, kaut kur, yeah, nezinu, yeah. Senukajā, vai, yeah. nezinu, vienalga, kur nopirkt kaut ko. Pirkt, tā? Oļegam es nopirkt kaut kādu salavecīšu tērpu, lai būtu mājās. Jā, nu Kasparam? Kasparam kaut ko, Kasparam grūti kaut ko nopirkt. Apals. Viss ir? Kasparam viss ir, jā. Ja, ko tu man pirkt? Tev vēl džempers šali, ar mani klubāk šali, šali, jā, pie šitā džempers. Labi. Kasparam kādu žaketītu uzdāvē? Nu, viņš pilns skaps ar žaketēm noteikti. Bet. Pagad, re, kur atnāk, jau viss jau tik daudz raidījumu bijuši, ka jau vairs nav beigšās žaketes. Tā ir problēma, jā. Tā ir problēma. Oļeg, kā ar tevi? Tā bija stāsti par dāvanām apdāvināšanu. Oi, nu, jā, to vienu stāstu es laikam izstāstīju. Ļoti labs tas bija. Tas bija labs. Nu, principā ir tā, vairākas, tiešām vairākas komandas, ir, kur ir bijis tā, jo īpaši, ja tur ir tai komandā, patiesībā, ja tur ir klāt amerikāņi kaut kādi, un tā, nu, tad ir obligāti. Ja, tur ir obligāti kaut kas tāds, kas saistās ar to komandas pasākumu Ziemassvētkos. Tas, kas man, kā jau es minēju pie tās eglītes, tas, kas man dažreiz liekas jocīgi, ja, ka nu, daži cilvēki nesaprot, ka tajā būtu smieklīgai dāvanai. Tu, piemēram, tu var arī pateikt, labi, tā dāvana ir 10 eiro vērtībā. Ja. Protams, tu var nopirkt tur pa 5-7, bet nu, ja tu gribi tā kārtīgi, lai arī izsmējās, nu, varbūt arī tu ieguldies tajā vairāk. Un nu, kā saka, tu nedrīkst būt varbūt mazāk pa 10, laikam tā bija kaut kā. Mm-hmm. Un, nu, tad, tas pats gads principā, kur es biju tajā Austrijā, tas tiešām tas bija smieklīgākās dāvanas, kāds bija. Mums bija kapteins tāds viens austriets un viņam, nu, viņam ar to dribulu bija tā kā bija. Nu, viņš tāds, nu, viņam tā ripa tur lēkāja vienmēr, zin kā, tur kokainais, nu, tāds kokainais, jā. Un tad tur viens džeks bija, viens kanādietis bija izvilcis to, viņa to kā saka, vārds, viņam bija tas kapteins. Viņš tagad tas kapteins, ne, viņš attais to dāvanu, tur ir, zin kā, agrāk bija tās koka nūjas kādreiz, jā. Viņš to nūju bija sazāģējis kaut kādās četrās daļās, uzlicis eņģes, un, kad tu ņem to nūju, viņa tā arī tā nūja lēkās, varot, tā kā eņģes, un tur visi tur gar zem, nu, visu uzreiz, zin kā, saprot, kas un kā notiek. Nu, es tajā gadā biju aizbraucis, biju tā kā, nu, sanācis, ka es uz... Bez bērniem, bez sievas bija tajā reizē, nu mēnesi nodzīvojis. Un tad man uzdāvināja tiešām kaut ko no sex shop, tur kaut kāda tāda hantel, tur kaut kāda bija, ko liekas. Kaut kāds cilvots. Izmantoja? Nu, kur viņi bija jāliekas? Atkal pastāstu visiem. Nu, tā kā īsti nesapratu. No, Oļeg, nu, kas tā par pamēģināju? Es pamēģināju, vai dar jā, bet... Darē? Bija ok, man liekas, tur bija all sizes. Bet, nu jā, nu, ir viss kaut kā. Šobrīd smējās visi Akrapola Alfa, jā. Klau, bet, nu, tie sex shop, es saprotu, ka tā ir tāda klasika, jā, kur jūs vēģināt viens otru pārsteigt kaut ko, jā. Nē, nu, protams, tas ir arī, nu, es tajā gadā, tad, piemēram, man atkal, zin kā, tu izvelc, tā kā es to vienu stāstu, es stāstīju, lai skatītāji pati un atpakaļ, nezinu, tas bija pirmais raidījums vai kas, jā, mēs, ka es stāstīju par to vienu jaunieti, jā, ka viņš dabūja to grāmatu ar sasniegumiem. Man bija tāds partners 40 gadu, viņam vai 42 bija, man liekas, aizsargs tāds, nu, rīktīgi, ar tik labu humoru izjūtu. Un viņš tagad izvelk to lapiņu, un tur ir vārds, un viņš pat nesaprot, kas tas tāds ir, viņam pasaka, nu, tas mūs, tas trešais vārdsaks, vai puika, kas nāk dažreiz uz tiem treniņiem. Viņš tāds skatās, viņš saka, es nezinu, kas... Es pat nezinu, ko es ņem varu uzdāvināt. Un tad beigās, bet viņam labu humoru izjūtu. Un pienāca tie Ziemassvētki, zin kā, un tagad dāvana tam vārdsakam. Nu, es zinu, ka viņš viņam dāvina. Un tas čovas paņem, tas puika tāds, nu reāli, tur viņam 17 gadu vai cik viņš tā kā nāca. Viņš tiešām tā kā reti bija uz tiem treniņiem. Viņš attaisa, viņam iedod to mapīti ar pilnu, ar tām kabatiņām. Un uz mums mapas uzrakstīts manu sasniegumu grāmatu. Un viņš attais, un tur nekā nav.
Man tur vēl viens stāsts, te pašā gan pa mani atkal, ja tur, es teiksim, ko izdāvu, es biju atbraucis to komandu burtiski kaut kāds 3 nedēļas pirms. Ja, un tagad un mums tas, un es izvilku kaut kādu, es izvilku vārdu, es nesaprotu, kas tas tāds ir vispār. Un viņš saka, tas ir tas mūsu masieris. Čalis. Nu viņš nāk, nezinu, divreiz nedēļā varbūt viņš nāc, es viņu tā kā vispār nepazinu, bet viņš bija tāds notetovēts džeks, bārdu tādu, nu, karoči, nu, tāds baikers normāls. Un es prasu, ka čaļā, ko, nu, ko tad, ko es viņam vispār, ko es viņam varu dāna? Viņš saka, tu zini kā, nu, it kā viņam patīk zālīt pīpēt. O. Nu, tad, nu, es arī nopirku, es aizgaisu, tagad domāju, ko, nu, vienīgais, ko, nu, es zālīt viņam nepirkšu tīri, es nezinu, kur te pārdodās, jā, apmēram, bet es biju ziema, protams, nu, kā jau ziemasēt, nu, es nopirku Santehnikas veikalā tad trubu, tādu kārtīgu lielo to cauru ar dabūju zem sniega zāles sapļāvu, tur paņēmu lāpu, lai viņš tur, nu, tādā veidā viņu tā kā pārsteidza dāvanu. Nu, kaut kāds, kaut kam bija lielāks, kaut kam mazāks tās dāvanas, bet baigi interesanti īsti. Tas bija, tie bija interesantākie Ziemassvētki manā mūžā, un es, man liekas, pats vienreiz to, nu, visu variantu izmantoju. Zviedrijā es vienam citam uzdāvināju. Tad tu nošpikoji, bet tur jāieliekās, ja? Tev jāsazaģē tā no, jāsaskruvē viņas. Tu pamēģini, nu labi, tajā laikā varbūt bija, bet tagad tu pamēģini dabūt nu, jā, koceni. Jā, koceni, vai ne? Kur tu viņu var dabūt kaut kādas? Arī, jā. Ļoti labi, Oļa. Kaspar, tavs uznāciens. Mans uznāciens? Nē, man, nu, nevienā no komandām, kurām es esmu spēlējis, tādas apdāvināšanas Ziemassvētkos nav bijušas. Vismaz es neatceros, vai nu dāvināju kaut ko no kā neatcerās, vai nu tiešām nebija, bet Anglijā tā Ziemassvētku pasākuma vai Ziemassvētku laiks sastāvēja no vairākām daļām. Viena daļa bija, es jau pastāstīju par šo te Ziemassvētku pasākumu, kas bieži vien notika jau decembra sākumā, kad Ziemassvētki bija diezgan tālu, bet tad parasti mēs lidojām kaut kur, nezinu, Skotija, Īrija, tālāk no acīm un, tā teikt, pavadījām divas dienas kopā. Parasti tur arī bija pirmo dienu vienkārši komanda gāja atpūsties kopā, otrā dienā tev obligāti bija tēma, kā tev jāģerbjās. Vai tie bija tur, es nezinu, tur supervaroņi, vai tev bija vienam otram jādod kaut kāds stulbs džempers jānopērk, tad parasti viss humpals tiek izķemēts. Un tad, nu, kā, ko tev iedev, tu nedrīkstēji nevilkt. Ja tev iedev kaut ko, kas tev, nu, tu nedrīkstēji nevilkt, vai arī tie sodi bija diezgan drakoniski un lieli, tur tiešām varēja izrādīties, ka tev būs jāmaksā par visiem rēķini, un ja visi zina, ka tev būs jāmaksā rēķini, tad tie vakar tic man būs ļoti dārgi. Un tad tālāk bija jau tie komandas pasākumi, jo starp šīm te spēlēm bija arī kaut kādi šie te komandas pasākumi. Viens no pasākumiem ir Anglijā katram spēlētājam ir verks. Nu, nē, bet jaunais spēlētājs, kurš tīra tev kurpes, kurš tev, nu, viņam tev ir, tev tu pēc treniņa atnāc, nomet kedzes, nomet savu ekipējumu, viņš ir tas, kuram ir jāsavāc. Tas ir, nu, jaunatnes komandas spēlētājs. Parasti pielasa, es varbūt tā mazliet nesmuk nosauc, bet nu, tas pa lielam ir jaunās komandas spēlētājs, kuram parasti viņus iedala pēc pozīcijām, un tu esi tā kā viņa mentors. Bet viņa uzdevums ir tev tīrīt apavus, sakārtot visu, ko tu nesakārto. Nu, viņš ir atbildīgs par tavu skapīšu kārtību, un par to Ziemassvētku laikā viņš saņem dāvanu. No tevis? Jā, jā, no manis. Tad, respektīvi, tas viņa labais darbs līdz tiem Ziemassvētkiem rezultējas tajā viņa dāvanā. Bet skaidrs, ka tie jaunie spēlētāji lielākais, ko viņi grib, ir nauda. Un, nu, tad tur ir vesels atrakcija. Bet viņi arī tā kā komandas spēlētāji, viņi tā kā ir arī komandā, kas trenējās kopā, vai viņi tā kā vienkārši no jauniešu komandas uzaicināt kaut kur uz augšu, vai kā tas? Nē, nu, tur ir akadēmijas šis te treniņa laukums, jā. Un tur trenējās arī jauniešu komandas. Okay, un viņš ir jauniešu komandas spēlētājs. Viņi var pieaicināt kādam treniņam, vai... Viņi paši piesakās, vai tur diezgan... Nē, tie ir noteikumi. Šobrīd Anglijā arī ir ļoti liels diskusijas, jo nu, tev 16-gadīgs spēlētājs no Spānijas, kurš pelna 40 tūkstoši nedēļā, diez vai gribēs kādam tīrīt bučus. Un tajās lielajās komandās kā Manchester City, Manchester United, tā šobrīd ir ļoti liela problēma. Kaut gan nu, tā ir tradīcija. Anglijā tā ir tradīcija, tā ir normāla parādība, jo tev ir šīs, kur tev glabājās šie te buči. Tu nāk ciekšā no laukuma, tā ir pirmā telpa, ko tu ienāc, un viss tiek iemests kaudzē. Nu, viss. Un tad tie čaļi nāk, viņi tev tur lasa tos bučus, un ja tu ierauga, ka tevi netīri bučus, tas nozīmē, ka nu, viņš visdrīzāk neko Ziemassvētkos nesaņems. Nu, labi, un tad nāk tie Ziemassvētki, un tad tev ir vairāki varianti. Viens variants ir, ka tu viņam vienkārši iedod naudu un pasaka paldies,
otrs tu viņu sarūktinu un uzdāvinu viņam bučus vai kaut ko, jo skaidrs, ka tas nevienam nav vairs mūsdienās vajadzīgs, jo viņiem visiem tur ir savu sponsori un savu buču piegādātāji. Nu un trešais, ko pieredzējušie spēlētāji dara, viņi ļauj viņiem, jo parasti tā summa, ko viņiem dāvināja, bija aptuveni 500 paundi, kas priekš viņiem bija nu, tāda iespaidīga nakti droši vien nākamā, kur aizvest draudzeni vai draugus. Viņi piedāvāja viņiem šo summu palielināt ar dažādos veidos. Nu, un tad tur varēja, tur veselu dienu viņi izdomāja atrakcijas kādā veidā viņiem to palielināt. Un tad tie nabagi jaunie spēlētāji, ko viņi tik tur neizpildīja, tur varēja izpaustīt nu, piemēram, mašīnas, mazgāja, visas miskastas nesa ārā. Nu, viņas tur izdomāja, nebija robežu. Un tad beigās pie pusdienām tiem jauniem spēlētājiem vēl bija jāspēlē teātris. Viņi visai komandai spēlēja teātri, viņiem bija kaut kādu mēnesi jau pirms Ziemassvētkiem jāuzved luga. Un tad viņiem bija jānāk jāuzstājas, un tad svinīgi pēc tā visa pasākuma kopuma, tad viņi arī saņēma tās savas dāvanas un visu. Bet lielisks komandas saliedēšanas pasākums ar tiešām, nu, ar daudziem šiem te jauniem spēlētājiem tev ir iespēja parunāties, kaut ko, nezinu, nodot kādu pieredzi vai kaut ko tam līdzīgi. Skaidrs, ka viņiem noteikti nav pārāk patīkami iet cauri visām šim te. Bet, lai kāds arī tas kauns noteikti būtu brīdī, kad tev ir jādzied vai jāspēlē tas teātris, tad pēc tam tās attiecības ir daudz ciešākas. Un tā manā skatījumā ir tāda tradīcija, ko gribētos, lai neizūd no Anglijas futbola, jo tā no vienas puses tieši iemāca kaut kādu šo te respektu, pret ko tu dari, jo tur tiešām neskatoties, kāds tu esi, tev ir jātīr šīs te buči. Tur arī ir tāda džeki, kas, piemēram, sezonas beigās sanāk, ka viņš ir aizspēlējies līdz sastāvam, un viņš spēlē sastāvā, bet viņš tik un tā viņam ir jānāk un jātīr, piemēram, man kedis vai kādam citam kedis, kura tas būtbojs viņš sezonas ir bijis. Sezonas laikā tas nemainās, pat ja viņš, nē, teiksim, tas nemainās, nē, pat ja viņš aizspēlējās līdz pirmajai komandai. Cik tu ļaunprātīgi izmanto šitādu jauno, ko tu viņam tur vēl liec darīt? Es vispār nē. Es biju ļoti... Bet es pieļauju, ka ir tāda komandas biedri, kas tur saka, jau tur jaunais, jā, apmēram. Ko sevišķi tu darī? Bučs nomedduši. Nē, es vienkārši noliku visu kārtoju, kas man jākārto pats. Es tur nekādas viņam, tā teikt, papildus uzdevumus necentos. Bet tie, kas ir sevišķi Anglijas spēlētāji, kur paši bija gājuši, un skaidrs, ka ja tu ej laikam atpakaļ, tad tur jau bija ritīgi. Nu, tur bija kārtīgi kā ģedovšina, kā mēs teiktu. Un tur jau viņiem lika visu kaut ko, un tad viņi tā kā atriebās nevar teikt. Viņi vienmēr tāpat ļoti dāsni tika. Šie tie jaunie spēlētāji atalgot par savām kauna minūtēm, bet nu, tur bija visdažādākie. Viņi tur vesels stafets, viņiem izdomāja, ka viņi tur skrēja, tur griezās, sita pendels. Tad bija tādi, kas, piemēram, teica, labi, okei, reku, es tev nolieku 500, reku vēl 500, ja tu izdarīji. Nu, ja mēs sacenšamies, tu man pārspēji, atdod man 500, vai nu piedāvāja viņiem vēl kaut kādā veidā tur sacensties un vēl kaut ko. Un tad, kad tie nabagi jaunie, ka viņiem ir tā izvēle jāizdara, viņš tagad vad 1000, bļēdz, bet es pakāsīšu tos 500. Un tad, nu, tur visa tā diena ir tāda, jo tu atbrauc uz treniņu, tur jau visi ir darbinieki tādā svētka noskaņojumā, parasti jau saģērbušies, visi arī ir svētku mielast. No uztaisījuši, protams, ēdam mēs arī tajā dienā savādāk. Un tad tas viss ir tāds pasākuma kopums, bet izcila tradīcija, kaut kas tāds, kas nu, es tiešām ceru, ka angļi tas futbols centīsies neskatoties uz tiem milzīgajiem ieguldījumiem un šo tradīciju saglabāt, jo tās attiecības gan tiem jaunajiem spēlētājiem ar tiem pieredzējušiem spēlētājiem izcili uzlabojās un paši tā paši šie te pasākumi tie arī diezgan smieklīgi, jo tur parasti tās tēmas ir vienu gadu, es atceros, ka viņiem bija jāizdomā, ka jāuzved, jāimitē kaut kā, nu, šie te senior spēlētāji kaut kādā veidā, tad, nu, tur respektīvi skatījās uz parodiju par sevi vai kaut ko tam līdzīgi, nu, kas arī, nu, bija ļoti, ļoti interesanti. Labs. Labāko spēlētāju balsi hokejā tas ir baigi populāri. Jums tur arī dod kaut kādas maisiņas, un tur kas tur parasti? Kas tev ir kaut kas bijis tāds ekskluzīvs? Mums laikās, ka Edgars Masaļs, kas stāstīja otrajā sezonā, ka viņam tur pēc spēles uzdāvināja vai mikroviņu krāsni vai putekļu sūcē, kas viņam joprojām tur Krievijā kaut kur palikusi ir. Un kur viņš viņu liks reāli? Pērmām. Zin kā? Nē, pērmām nē. Nu, man kā aizsargam liekam baigi daudz nav ticis. Nē, nu, bet es varu tikai pastāstīt to savu tādu
no pasaules čempionāta, ja, mm-hmm. man bija un tad man škrobi joprojām par to balvi, ja, jo nu pasaules čempions bija Maskavā. Ja, nu, protams, tur viss tā, viss, kas saistīts ar dzīvošanu, Krievu tā uzņemšanu, tur viss kārtībā, bet nu, un es tajā čempionātā biju viens no trim čeļiem, kas nu, tā kā tika atzīti komandā pa labākajiem spēlētājiem. Ja. Parasti bija Tiso Pulkstens. Uz to čempi Tiso nebija. Bija kaut kāds Samsungs kaut ko reklamēja un man iedeva. Tādu maziņu tādu bija video disku player, tādu mazu reāli ar tur ausniem. Un tur bija virsū, tas bija kāds gads, es nezinu, nu, tur tie, bija virsū Soči olimpiādes tas, nu, simboliņš, laikam, 14. Gadā vai kad tā Soči olimpiāda bija. Tas čempis pats pa sevi bija 7., nezinu, 8. Kādā, nu, kaut kādā tur gadā bija vispār 5 gadi līdz tam. Nekas uzrakstīts vairāk nebija, nekas tas man iedevuši to te player. Bezpersoniski izsaka. Bezpersoniski. Nekādas atmiņas par to, ka tu biji labākais pasaules čempionātā savā komandā nebija. Un pa to man ir škrobi, man tas players joprojām, es te pārvācos no mājas uz dzīvokli, man viņš joprojām ir. Es pat mēģināju viņu tā kā ieslēgt un tā kā pastīties vēl disks. Kaut kas tāpat gāja īstenībā. Tur kaut kāds lādēšanas ierītas, nezinu, vai man ir vai ne, bet vārds sakot, nu tā bija škroba, tā bija tā man dāvana, kas man ir smelts. No, no. Jā, ir kaut kāds īpašs balvas tāds, kas ir, nezinu. Basketbolā baigi nav jā. Nav, nu, tur vairāk vērtē kā vai All-Star pieciniekā ticis es kādā turnīrā, nu izlas vairāk. Vai arī dabūjis kādu labāko spēlētāju, nu teiksim, tās turnīra labāko spēlētāju, ja. Bet tā, ka pēc katrām spēlēm, nu kaut kur ir Latvijā varbūt, es pat nezinu, kur Valmierā, man liekas, pēc katras spēles kaut kādam labākam deva. Nu katru spēli spēlē un tur kaut kādās vietās ir, ka tev atsevišķās vietās, bet basketbolā tas nav baigi izteikt. Kasper, futbolā līdzīgi, vai ne? Balvas ir, bet viņas nav diezko aizraujošas. Parasti tā ir kaut kāda statuja, kuru iegādā tas, nu, galvenais sponsors, čempionāta galvenais sponsors. Tā ir tāda vairāk formalitāte, nu, droši vien, ja smieklīgākais, ko man pēc vienas spēles uzdāvināja milzīgu augļu grozu, ka man vajadzēja lidot lidmašīnā pēc tam ar to augļu grozu, ka tu tā īsti nesaproti. Negribas izrādīt necieņu un mest viņu ārā, jo tomēr tu kā es atzītu pa labāko, kas ir pietiekami prestiž. Nu, un tad es arī ar to augļu grozu šitāds te sēdē. Visi ceļi pa laikam kādam komandas biedram paņemot ābolu vai bumbieru, bet, nu jā, tas droši vien. Bet manā karjerā īsti, es saku, tādas balvas, vai vienreiz mums bija, ka mums komandas īpašnieks kā balva aizved, viņam pieder modas zīmols, viņš mums aizved uz veikalu, starp citu līdzīgi, jā, ņemat, ko gribat. Izsaukts kameras, pilns ar televīziju, tur intervijas, vēl, bet nu, tas modas zīmols tāds nu, augstā galva. Tur, nu, mazāk pa 500 laikam nekas tur nemaksāja poundiem. Un, nu, es tur tādu skepsi, jo man vispār tā īpašnieka tā zīmēšanās reti, kad patika, tad es tur tāds pieticīgais latvietis stūrī pastāvēju, tiek krekli ar trijām pogām vienas vietā, es viņus tā īsti līdz galam nesapratu, es tādos nestaigāju, līdz ar to es beigās paņēmu pieklājības pēc vienu to kreklu ar domu, ka es uzdāvināšu kādam, kuram varbūt patīk tās milzīgās krāgas, itāļu vai kaut manšetes vai kaut kas tam līdzīgs. Bet nu, mūsējie tie čaļi tur ritīgi, tur bija krokodilādes lietusargi, nu, pilnīgi absurdas lietas, kuras maksāja tādas nu, tāda dzīvokļa cenā Latvijā un viņi visi nu, savācās. Nu, es pat nevaru, tur bija drausmīgi smieklīgs visas tās lietas. Nu, es esmu dabūjis teļuku īstenībā. Protams, iznāca viss tas raidījums, un tad, kad atnāca nākamā alga, tad visiem bija novilgs no algas nos to, ko viņi bija paņēmuši. Un tad tie, kas bija visi tos smieklīgos lietasargs, ko viņi knap var pacelt, un pat 10 000 paundu saņēmušies, tad tie skrēja un raudot un deva atpakaļ viņus un mēģināja kaut kādā. Vai es nevajag, ja? Pagaidu vienreiz, ka viens melnais kaut ko tur jāgrīt. Jā, viņš bija paņēmis kaut kādu drausmīgu tur dādas jaku, kas bija no kaut kādas, tur, man liekas, vaļu astas, nu, kaut kas tur pilnīgi smieklīgs.
Un skaidrs, ka viņi maksā ļoti dārgi, un tad viņi tu visi pie tās grāmatvedes stāvēja savilkuši apakaļ tās mantas sadāvinātās un mēģinot atgriezt kaut kādā veidā. Es nezinu, vai viņiem tas izdevās vai neizdevās. Es to kreklu tā arī uzdāvināju, kā es viņu biju nolēmis uzdāvināt, un nekādu vairāk arī blaknes no tā visa nebija, bet tas bija apmēram kā tā komanda darbojās kopumā. Mm-hmm. Televizors, tu teici? Jā, nē, īstenībā es tā padomāju, tad ir vairākas reizes, es dabūju diezgan daudz, īstenībā kaut kur atzīts es. Bet vienreiz, jā, es atceros, man tagad televizors, kur es dabūju kaut kāds gandrīz 20 gadus atpakaļ, jā, bija Baltijas līgā labākais asistos. Jo projām strādā, jā? Viņš man tieši virtuvē ir, vēl joprojām iet, un Philips, jā. Tā kā, es šo liekas atceros Baltijas līgā, jā, Siemens liela kasta, tagad, kad tāpat ir atpakaļ, var atcerēties. Oļeg, vēl bet zini, kas man liekas, ka vairāk mēs varētu drīzāk kaut ko arī piemēram, viena lieta ir tās labāko balsts pa kaut kādām spēlēm un tā tālāk. Nu, tās arī, protams, ir bijušas kaut kādas tur šallītes, kaut kāda atribūtika, tur suvenīri lielāko. Kaut kas tāds. Bet vairāk kā jums ir, es nezinu, man laikam tāda patīkamā balva bija, piemēram, kad man ir tāds nu, šķīvītis, kas ir 100 spēles izlasē, piemēram. Tāda balva, kas tiešām, ko tu vari kaut kur nolikt, ka viņa nav liela, nav kaut kāda, tur, nezinu, vāze, tur nenormālākā, ko tu nezini īsti, ko tagad ar viņu dalīt, bet kaut kas tāds smuks, simbolisks, nezinu, hokeja ripas lielumā, man gandrīz vai, ja, tāds, nu, bet nu, tāds, kas ir, ka tu tiešām tajā stūrītī, ko ja, kādreiz pieminēja Jānis, slavas stūrītī, ka tu vari nolikt un kādreiz tā kā vienkārši, nu, forši, ka ir, ja. Mm-hmm. Ir kaut kas tāds jums? Nu, Jāka noteikti. Nē, nu Slavs Turīts man ir Slavs istabu, kā mēs man, jau... Man ir istabu, jā, man pat nav īstenībā... Nē, bet tādas, tā kā, teiksim, ar izlases saistītas balvas jums tādas, teiksim, ir kaut kāds no federācijas, man vairāk ir, no, ir tāds pasākums Latvijas gada balvas sportā, un tad jā, man tāds īstenībā viens no tādiem atzinīgākajiem novērtējumiem bija paraugs sportā vienu gadu, jā, un tas man tād īstenībā viena no mīļākajām, ja ne pat mīļākā dāvā, nu, novērtējums. Tā ir tā virsotnība tāds, tā kā jā, tāda virsotnība, kas man stāv, jā, mājās, mm-hmm. un tād, nu, tieši tais labas stūrītie vidū. Kas par tev beidzot futbolu iedeva? Nē, man nekas tāds, man nesaka, ir kaut kādas tās atmiņas, kas ir ļoti patīkamas. Man, piemēram, šausmīgi patīk, nu, Anglijas klubi apsveic katru gadu tev dzimšanas dienā. Un tas, man liekas, šausmīgi, tas, nu, tāds A, turpina tagad jā, visu laiku? Jā, visu laiku, tu esi beidz karjeru tev katru gadu. Tās divas komandas, kurā es nospēlēju visilgāko laiku, un arī Blackpool, katru gadu apsveic tev dzimšanas dienā. Kā tas notiek? Vienalga, vai tas ir caur sociāla palīdzību vai atrakstot īziņu, bet tik un tā. Un man liekas, ka tas tā kad kāds pievērš uzmanību šīm te detaļām, man liekas, tas ir ļoti patīkami. Tas vienmēr ir tā, un vienmēr man arī ir bijis patīkam saņemt kaut kādas šīs te līdzjutēja atzinības, jo nu, aizsarga panākums visbiežāk jau ir arī komandas panākums. Viņš saņem šo te atzinību, ja aizsardzība ir nospēlējusi labi visu sezonu, un vārdsargs parasti tā jau ir kaut kāda komandas atzinība. Un tādas individuālas balvas tās vairāk tiek tomēr tiem, kur gūst vārdus, tie, kuri varbūt parāda atraktīvāku spēlestilu, tā kā man vienmēr tūs bija šīs te līdzjutēju atzinības un man nav tāda slavas stūrīša, kur es esmu apkopojis tās balvas, bet katru reizi, ka kāds tevi apsveic vai piemin, un tagad ir ļoti daudz dažādu veidu, kā to izdarīt, tas ir ļoti, ļoti patīkami, jo viena lieta, ka bija liela privilēģija, ka kāds uz tevi skatās, bet tāds tevi vēl atcerās. Nu, tas manuprāt, tas ir baigi forši. Starp citu pēdējais, ko es varētu tajā ziņā minēt un arī pilnīgi piekrīt. Un paldies skatītājiem, ka viņi mūs atcerās. Bet es tikko biju ar U18 izlases Austrijā. Un nu cik jau es gadus nespēlēju, un tur pienāca viens kungs klāt. Nē, pienāca viens kungs klāt un ar tām hokeja ar kartiņām spēlētāju kartiņām un nu tā ka no Pori asset laikiem, nezin, 20 gadu atpakaļ, ja, viņam tās kartiņas tā, nu es parakstījos kaut kāds trīs dažādas kartiņas, viņam tur kaut kas bija laikam Dinamo arī un tā, bet nu, tas tā patīk, ka, oh, nu tā kā vēl cilvēki pilnīgi atbrauc uz to halu, zin kā nu, viņam ir iespēja parakstīt. Tā kā patīkam. Nu tā ir. Nu, būtībā jau eksu būtība ir atcerēties bijušos sportistus arī, nu jā. Tā.
Paldies tev! Viss kārtībā. Kolēģi, es domāju, ka mēs pirmām kārtām esam vēl priecīgi Ziemassvētas. Es domāju, ka jūs pievienosieties arī maniem novēlējumiem skatītājiem. Es no savas puses atgādinu, ka pa vidu futbolam, futbols gan šobrīd jau, kā saka, tuvojās finišam, mēs atceramies par Nacionālās hokeja līgas spēlēm, Oļeg, vai ne? Kur tu, kā saka, arī esi dažās spēlēs audio noformējums, vai ne? Viaplay platformā. Jā, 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 pilnīgi noteikti. Un, nu, tagad nāk, zin kā, tūlīt jau drīz jau būs pussezona. Principā, nu labi, tagad, kad pie kādam 30 spēlēm, jā. Nu, tur jau sāk iezīmēties tie, kas varbūt tās kaut kas varbūt atkrist sāk, jā, jo tiešām, nu, iekrāt, nezin, tikt 20 punktus atspēlēt, jā, nu, tas jau vairs nav viegli šajā situācijā, tā kā redzēsim, kuras komandas būs tās pretendents, nu, tuvosies jau tie sezonas lielie mači. Ļoti labi. Vieplē platformā ne tikai sports, izklaida, filmas, visdažādākā veida saturs. Tā ka jā, vēlreiz, kolēģi, priecīgi Ziemassvētkus jums, vai ne? Līdz jaunajam gadam mēs vēl vienreiz tiksimies, tā ka, nu, uzreiz sanāk. Jā. Pēc Ziemassvētkiem? Būs jāstāst, kas bija tajos. Varēsiet pastāstīt, kā pārēdāt. Jānosvarās bija pirms. Jā, un tad pēc tagad mēs ejam svērties, vai ne? Tad skrienam pa dāvanām, vai ne? Un tad pēc tam, kā saka, arī uzēdīsim čipšu un iedzersim kādu enerģijas dzērienu. Tā ka jā, priecīgs Ziemassvētkus, laimīgi jauno gadu vēl nevēlēšu, bet tiekamies vēl vismaz vienu reizīt līdz jauniem gadam. Vislabi! Priecīgs Ziemassvētkus. Jā. Šajos svētkos pasniedz saviem mīļajiem nekļūdīgi labāko dāvanu. Ar Akropole dāvanu karti visas vēlmes vienā dāvanā no Akropole Rīga un Akropole Alfa. Right, come on, guys. Have you seen one of these, Dad? One of those. Is better than taken. Ideālā dāvana, kura ļauj svinēt Ziemassvētkus, tikai tev raksturīgā stilā. Vairāk nekā dāvana. Skaistākās dāvanas no Estee Lauder. Meklē veikalos Douglas un e-veikalā Douglas LV. Seismic day in English football. It was brutal. We have to win. Stopping us, we do the impossible. Premier League. It's greed. Ain't no stopping us, we do the impossible. Izbaudi spēli kopā ar KFC. Pasūti līdzņemšanai vai caur Bolt Food aplikāciju. Tikšanās vieta – Akropole Rīga un Akropole Alfa. Raidījumu atbalsta –